Re, viss ēters ir te! Pieprasot iebraukšanas maksu pilsētā visu gadu, Jūrmalas pilsētas doma ir pārsniegusi savas pilnvaras. To secinājusi Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Ministrijā uzskata, ka iebraukšanas maksas paaugstināšana no 2 līdz 3 eiro, kā arī nodevas maksāšanas perioda pagarināšana no 5 mēnešiem līdz gadam, nav pienācīgi izdiskutēta ar sabiedrību. Turklāt domas argumentācija, ka šādā veidā plānos novirzīt tranzīta satiksmi ārpus pilsētas, rada juridiskus izaicinājumus. Latvijā atbilstoši likumam gan valsts, gan pašvaldību ielas un ceļi sabiedrībai ir lietojami bez maksas. Tas nozīmē, ka šī te argumentācija, ka mēs vēlamies novirzīt tranzīta satiksmi, tas pēc būtības paģēr to, ka Latvijā tiek noteikts maksas ceļš, kas tādā ziņā nav īsti atbilstoši likumam atļauts. Jūrmalas domai atbilde ministrijā ir jāiesniedz mēneša laikā.